Re, viss ēters ir te! Covid-19 slimnieku kontaktpersonas skolās Latvijā no 14. februāra varēs neievērot karantīnu. Šis ir viens no lēmumiem, ko vakar pieņēmusi valdība, lai atvieglotu skolu darbu un ļautu mācībām noritēt klātienē. Ierobežojuma atcelšana plašākām sabiedrības grupām ir plānota skatīt nākamnedēļ, bet premjers izteicies, ka ierobežojumiem ir jāskatīt ar reālo epidemioloģisko situāciju. Ministra prezidenta Krišjāna Kariņa, mēs esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! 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 Vakar jūs pieminējāt tiešām, ka epidemiologa aprēķini par slimnīcu noslodz bijuši neprecīzi, ka šie lielie skaitļi, nu paldies Dievam, ka tā nav, bet arī nav sasniegti. Vai tad jūs teiktu, ka nav pamata arī šiem esošajiem ierobežojumiem un agrāk var lemt par to atcelšanu? Jāteic, ka gan slimnīcas vadītāji mums intervijās norāda, ka nu, nebūtu jāsteic. Pirmkārt, jāsaka tiešām, kā jūs sakat, paldies Dievam, tās drūmās prognozes nav piepildījušās. Un tad jautājums, nu, visi ierobežojumi, kurus mēs esam pieņēmuši, ir balstīti uz agrākām prognozēm. Tagad, ja mēs redzam, ka situācija mainās, pilnīgi loģiski būtu, kad arī mainītos mūsu prasības, mūsu iekšējie noteikumi. Un mēs sabiedrībā esam, varētu teikt, starp divām galībām. No vienas puses ļoti daudz uzņēmēji pārstāv saka, vispār vajag atcelt pilnīgi visu. No viņi ir ilgstoši to teikoši un var arī saprast viņu viedokli. No otrās puses slimnīcas vadītāji, tie, kuri strādā ikdienā ar Covid pacientiem, redz, ka situācija joprojām ir saspīlēta tieši slimnīcās. Tātad vieni visu vaļā, otri nē. Kas ir valdības uzdevums, ir atrast, kā saka, to zelta vidusceļu, kas būtu saprātīgi. Un šobrīd notiek diskusijas par to. Viedokļi, kā es esmu minējis, ir tiešām dažādi, bet manuprāt, tas, uz ko mums jāvirzās, ir uz to, ka pamatā paliek mūsu stratēģija. Tātad vakcinēties, balss vakcinēties, mēs zinām, 40 reizes mazāk nonākt, varbūt ir nonākt slimnīcā, ja esi balss vakcinējies, nekā ja neesi. Tātad tiešām šis palīdz cilvēkiem valkāt šīs maskas iekštelpās un bieži testēties. Arī es esmu šorīt, kas saka, kā katru rītu tagad ar to ātro testu vēlreiz pārliecinājies, ka es vien neesmu saslimis. Un vispārējais būtu, kā saka, manuprāt, būtu jāsamēro ar šo, un mums ir vēl viens rīks, tas sertifikāts. Un tad jautājums, kur to sertifikātu uz priekšdienām, kur būtu jēga un vajadzība viņu izmantot un prasīt, un kur varbūt nu, nav nekāda pievienota vērtība šobrīd. Jā, nu tas ir tas lielais jautājums. Tiešām kaimiņu valstīs, Igaunijā, Lietuvā, tur jau runā vai arī ir ieviesti atvieglojumi. Nu, tiesa jāpiebilst, ka Lietuvā atceļot certifikātus citas epidemioloģiskās prasības ir pastiprināts, piemēram, veiklo šis te platība uz vienu cilvēku un tamlīdzīgi. Bet kā jūs redzat? Jūs teicāt, kur nav liederīga? Šobrīd nosauciet jūsu skatījumā, kur ir tās vietas, kur nav liederīga certifikāta? Nu, mana personīgā pieeja pamatā būtu, ja es valkāju publiskā telpā masku, es šobrīd neredzu, kāpēc vēl papildus vajadzētu to certifikātu tajā vietā prasīt. Tie ir veikali? Nu, piemēram, tie ir veikalos. Piemēram, pieņemsim veikalos. Nu, mums ir kvadrātmetri ierobežojumi, mums ir maskas, līdzīgi kā Lietuvā. Viņi vairs neprasa tajā vietā certifikātu, jo viņam ir šīs otrās divas aizsardzības. Nu, tas man liekas saprātīgi. Kad tad šos certifikātus veikalos varētu atcelt Latvijā? Es domāju, ka nav jautājums, vai ir jautājums, kad. Jā, kad. Un šis tagad tiek diskutēts. Tas nav mans vienpersonisks lēmums vēlreiz. Ja valstī mums es varētu vienpersoniski rīkoties, tad lietas iespējams būtu notikušas citādāk. Es nesaku noteikti labāk, bet šobrīd tas ir valdības kopējais lēmums. Mums ir ļoti svarīgi, ka veselības ministrija, kur ir atbildīgā ministrija, arī uzskata, ka tas ir pareizi, un ko es mudinu, ir viņiem, lai viņi pārvērti, izvērtē no jauna visas ierobežojumus, ņemot vērā saslimšanas vai hospitalizācijas faktu. Kāda varētu būt tā pieeja? Vai sagaidīt, ka tas vilnis pārlieks uz otru pusi, vai prognozējot to, ka tas pārlieksies, sāks dilt, tomēr lemt uz priekšu? Un ja veselības ministrijas stingri saka, nē, mēs nepiekrītam? Vēlreiz, es domāju, ka kas ir jāsaprot, ka saslimstība šobrīd varbūt nav vairs nekādās kopsakarā ar sertifikātu izmantošanu zināmās vietās. Un tad varētu teikt, ka tas vilnu plīšana, neplīšana varbūt vairs nav tas būtiskais rādītājs. Bet
izskatās, ka mēs turpat esam tuvu pie Viļņa pīķa. Tātad veselības ministrija jau rādīja, ka starp skolas vecuma bērniem liekas, ka tas Vilnis ir jau plīsis. Un tad gaidāms, ka vecākās vecuma grupās, nu, pēc prognozēm tam vajadzētu notikt nākamās nedēļas laikā. Tātad mēs esam 7-10 dienu attālumā no tā, ka Vilnis vispār valstī būtu plīsis. Un tas ir viens labs brīdis, kad izvērtēt visu kopumā. Man arī ir svarīgi, ka mūsu noteikumi galu beigās ir ļoti līdzīgi kā kaimiņu valstīs Igaunijā, Lietuvā. Pirmkārt, mēs esam vienota ekonomiskā telpa, un šobrīd ir, diemžēl, tāds zināms absurds, ka, piemēram, Latvijā tādi izklaidi kā akvaparki ir slēgti, tas ir vēl no Delta Vilni, viņi palika aizslēgti. Igaunijā ir atvērti un latvieši brauc uz Pērnavu. Nu, vai tas ir epidemioloģiski labāk? Nu, bet tas jau ir valdības lēmumu sekas. Un, tās, un šī tā grūtība, ka mums ir, varētu teikt, ļoti konservatīva pieeja arī no veselības ministrijas. Veselības ministrija tā, kas ir stāvējis, ka šo nevar vērt vaļā. Bet cilvēks tā kā ūdens, viņš atrod, nu, kā saka, savu ceļu. Un šobrīd mēs sildam Igaunijas ekonomiku, savējo mēs ne tikai mūsu akvaparki slēgti, mēs taču maksājam akvaparku īpašniekiem naudu par to, ka viņi slēgti. Kaut ko ar premjeriem tiekoties jūs esat runājuši, ka viņi pretī mūsu jau var pasildīt arī, vai par to pagaidām šādu veidu vienošanās nav. Es tikai tiekoties ar kaimiņu valsts premjeriem dzirdēju komentāru, ka mēs gan esam turīga valsts, kas var atļauties šādos laikos vēl maksāt nozarēm, lai būtu slēgtas, jo tā nav ne Igaunijā, ne Lietuvā. Es to uzskatu, to jau vajadzēja sanāk atcelt, es uzskatu aizvien, ka šis būtu jāceļ. Finanšu ministrs arī par to skandina trauksmes zonu. Tam vairs nav, es neredzu tam epidemioloģiskās jēgas. Nu, labi, bet tas būtu skaits jautājums. Kā tad jūs panāksiet, nu, ka arī veselības ministrijas saka, ka jā, labi, mēs esam gatavi piekārties? Mēs esam 3 gadu laikā panākuši diskusiju ceļā visus lēmumus, kādi mums ir. Mums ir koalīcijas valdība, es nevaru ne vienpersoniski, ne vienpartijiski kaut ko izlemt. Mums ir svarīgi, ka visi 4 partneri jūtās ērta lēmumu un iet uz priekšu. Un tas plašāk ir atvieglojumi no marta vai ātrāk? Redzēsim. Es būtu gandrīts, jo viens otrs atvieglojums būtu arī pirms marta. Īpaši tie atvieglojumi, kur vienkārši es neredzu nevienu epidemioloģisko ieguvumu. Piemēram, arī darba laika ierobežojumi? Darba laika ierobežojumi ir vēl viens no jautājumiem. Un tātad mēs pagarināsim vai atbrīvosimies no darblaika ierobežojumiem. Es esmu pārliecināts, ka daudz kur sertifikāts vairs neizmantos. Es esmu pārliecināts, ka mēs atvērsim visas slēgtās nozares. Jautājums ir, vai tas notiks pēc ārkārtas situācijas beigām vai kaut kas notiks arī pirms. Un par to šobrīd ir diskusijas. Šo pabeidzot vēl par to Baltijas telpas sinhronizāciju. Vai ir kaut kādas atbildības jomas arī mums pašiem? Vai mēs vadām šo procesu, es domāju, Latvija, vai tur mums ir kā tas viss notiek? Nav runa par vadīt vai nevadīt. Lietuvieši iet savu ceļu, igauņi iet drusku citu ceļu. Mēs ejam atkal trešo ceļu. Un tas mērķis ir, ka līdz martam visās trijās valstīs būtu apmēram tādi paši nosacījumi. Ceļus laiet vienā. Nu, tas ir mūsu mērķis. Ārkārtas situācija pandēmija. Ievērojams piemaksas mediķiem pie pamata algas jau diezgan ilgu laiku. Mediķi atzīst, jā, mēs esam arī pieraduši, ka mums to maksā, bet nu, skaidrs, ka tas ir piemaksas, tad kādā brīdī tas varētu likvidēt. Šobrīd kāds ir plāns, cik ilgi mediķi saņems piemaksas? Nu, pirmkārt, šeit jāatgādina, ka 5 gadu laikā budžets veselības ministrijai dubultojas no 700 miljoniem uz 1,4 miljārdiem šobrīd. Mēs pēdējos 4 budžetus katru gadu esam nopietni likuši klāt veselības ministrijas budžetam. Arī šogad ir 40 miljonu eiro algu palielinājumam. Tas ir pirms visām piemaksām. Tātad ir jāskata viss kontekstā. Jebkurā gadījumā pašmērķis nebūtu, varētu varbūt pareizāk sakot, piemaksas ir saistīts ar papildus slodzes. Tik ilgi, kamēr ir attaisnot papildus Covid slodze, tik ilgi droši vien šādas piemaksas vai kaut kādas piemaksas arī droši vien saglabāsies. Bet skaidrs, ka tajā brīdī, kad tās piemaksas likvidēs, būs tāds milzīgs atsitiens, šķiet Daugavpils slimnīcas direktors tā salīdzināja morālajām paģirām, kas tajā brīdī iestāsies.
Es domāju, ka uzņēmēji, kuri bija saņēmuši visādas dīkstāvu pabalsts, apgrozāmo līdzekļu pabalsts un tā tālāk, nu, viņiem arī tie pabalsti viendien beidzās un ir jāturpina dzīvot, nu, kā saka, bez šiem. Tur, es domāju, kas ir jāskatās mums sabiedrībā kopumā, ka veselības ministrijai budžets ir dubultojies, šogad ir papildus 40 miljoni vēl algām. Tur tiek ieguldīts un ieguldīts un ieguldīts. Nu, skaidrs, ka tur būs jāiegulda un jāiegulda, ja, piemēram, runājot par vēža apkarošanas plānu, tad mums intervijā pagājušo nedēļu atzīmēja no onkoloģijas asociācijas, ka ļoti labs plāns jaunais ir radīts, bet līdzekļi pietiek tikai, lai ceturto daļu no tā visu izpildītu. Vēlreiz no 300 eiro pamatbudžeta pieauguma šogad vienu trešo daļu, vairāk nekā 100 miljonu, mēs veltījām tieši veselības aprūpes sistēmai. Kā veselības ministrijas šīs naudas iekšēja sadala, nu, tas ir veselības ministra kompetence. Mēs esam ieguldījuši, un es prognozēju, ka mēs arī turpināsim ieguldīt šajā nozarē. Par valsts drošību un par ģeopolitiku runājot, tas arī, protams, ir viens no tiem lielajiem jautājumiem, ko arī amatpersonu starptautiskās diskusijās visbiežāk skar. Līdzās pandēmijai, es domāju, drošības jautājums reģionāli arī. Par Latvijas valsts aizsardzību, protams, ka sabiedroto spēku palielināšana mūsu reģionā ir viens no aspektiem, bet arī par obligāto dienestu tik pa laikam izskan papildu tās diskusijas, teiksim tā, kas agrāk saukts gan par dārgu, gan par neefektīvu, mums īsti nepiemērot, un tagad Pabrikungs izteicies, ka tas vairs nesot tabu jautājums. Kāda ir koalīcijas nostāja vispār šo perspektīvā vērtējot, vai par to ir kaut kā spriests? Jā, politiski koalīcijā par šo neviens nav runājis. Viņš medī telpā parādās no šā jūsu jautājumos, un par to ir vērts domāt, respektīvi, kā mēs varam vēl stiprināt savas aizsardzības spējas. Un es teiktu, aizsardzība ne tikai karavīros, bet arī policistos, robežsargos, nu, kā saka, visu kopējo sistēmu. Tur mums ir papildus jāiegulda līdzekļi, kā sabiedrība, es esmu pārliecināts, un bruņoto spēku skaitlisko sastāvu arī būtu labi, ja mēs viņu varam palielināt. Un ir dažādi veidi. Nu, šobrīd mums kodolā ir profesionālā armija, un es domāju, ka tā ir mums milzu priekšrocība, jo valstīs, kur ik gadus nomainās karavīri, paiet laiks vairāki mēneši, kamēr, varētu teikt, visus rekrutus ir jāapmāca, un tajā brīdī bruņotie spēki faktiski ir uz laika drusku vājāki. Mums šādas te pazīmes nav, tas mums nāk pa labi. Tagad jautājums, kā mēs varētu vēl palielināt? Viens ir caur skolu apmācībām, otrs būtu caur vasaras nometnēm jauniešiem. Iedomājamies, ja mēs varētu 2000 apmaksāt 2000 jauniešiem vasaras nometni, 4 nedēļas, 6 nedēļas, kur būtu arī kara apmācība. Viena daļa no viņiem saprast, cik tas jauki arī iespējams iestātos profesionālā armijā. Mums ir zemesardze, mums ir armijas rezerve, mums ir iespējas dažādas. Tā ir skaitā šī diskusija par, piemēram, potenciālo obligāto dienas. Bet viņš nav bijis vēl politiski apspriests. Es neredzu, ka mēs virzīsimies prom no profesionālās armijas kā bāzi. Jautājumi un ir visādas idejas virmo, kā mēs vēl varētu paplašināt. Šī būtu iespēja, bet tā nav vienīgā. Un šābrīž ģeopolitisko turbulenču kontekstā, protams, ļoti svarīgi ir dažādas ārvalstu tikšanās. Francijas prezidents tikko tikās ar Krievijas prezidentu, pēc tam ar Ukrainas. Olaf Scholz, Vācijas kanclers, bija pie prezidenta Baidena runā. Šos būtiskos jautājumus drīz arī grasās pie Putina doties, bet jūs tiksieties kopā ar pārējiem Baltijas valsts līderiem, arī ar Olafu Šolcu. Pārnāsiet noteikti situāciju reģionā. Kas ir svarīgākais, ko jūs gribat, lai viņš sadzirdētu? Nu, svarīgākais ir tas, ka mēs visi turāmies kopā. Gan kā Eiropas Savienības valsts, gan kā NATO dalībvalsts. Un ļoti zīmīgi, kad Vācija ir jau paziņojusi, ka viņi palielinās savu karaspēku klātbūtni mūsu kaimiņu valstī Lietuvā, kur viņi ir vadošā NATO valsts, pie mums Kanāda vadošā NATO valsts. Šī ļoti pozitīva ziņa. Man arī bija ar prezidentu Makronu tikšanās, pirms viņš devās uz Maskavu. Tātad visi ļoti plaši visu laiku tagad runā ļoti intensīvi viens ar otru telefonu sarunas. Tagad mums trim būs klātienes tikšanās. Un tas ar Vāciju galvenais ir ar viņiem runāt un uzsvērt viņiem, cik faktiski ir svarīgi, ka visi turās kopā arī ar potenciālām sankcijām pret Krieviju, ja uzsāk plašāku kardarbību viņi Ukrainā. Ka mūsu lielākais drauds, varētu teikt, nav ārējais drauds,
bet ir iekšējā stabilitāte un iekšējā kopā turēšanās. Šobrīd Eiropa un NATO turās ļoti stingri kopā, bet tas arī ir pateicoties tam, ka ir ļoti aktīva, varētu teikt, diplomātija un valstu vadītāji, bet ne tikai arī ministra savstarpējā tikšanās, mēs pie šī turpināsim.